Čau! Šeit Spīdīgs un Pani! Šis būs mūsu pirmais vlogs, nu vai video mūsu čanelam. Mēs filmēsim Chubby Bunny Challenge. Es nepirakšu roka. Nē, čikājamies. Ak, čik, plik, pup, kā līdz ir? Strik? Strik? Kamstrik? Kamstrik? Vesāc. Labi. Labi uzvērtais. Viens. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Neaizdrījuši čalīt, jo? Chubby Bunny! Chubby Bunny! Chubby Bunny! Visvairs nevar. Spēlēj ārā. Tu neizkošļās. Ej kaut kur citīs. Ak, Dievs. Ej, rūt, bro. Labi. Tagad es nevien. Neslāk muti, visu izdarīju un nāc video. Tagad es ceru, ka sarēšu iebāst vairāk nekā četri. Jā, mēģināšu. Viss ok, rūt. Neaizrīz. Labi, sākam. Kamī, babī. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. This is funny. This is funny.